Dogs News. Redījums Latvija Eiropas mājām – tā ir aktuāla un interesanta informācija par Eiropas parlamenta darbības principiem un funkcijām, par to, kā Eiropas parlaments var ietekmēt Latvijas iedzīvotāju dzīvi, par Latvijas lomu vienotā Eiropā, par to, kā aizsargāt Latvijas intereses Eiropā un to, kā pati sabiedrība var ietekmēt Eiropas parlamenta procesus. Projektu finansē Mediju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem par projekta Latvija Eiropas mājās Saturu atbild SIA RNR LTD. Ja, labdien, saimas deputāts Didzis Šmits mūsu studijā. Es zinu, ka jūs arī strādājat Eiropas lietu komisijā. Ar lietu, jā. Jūsuprāt, vai Latvija tagad pot sevi aizstāvēt arī ņemot vērā to Brexitu un vispārēju? Es domāju, ka mēs esam ļoti tālu no tā, ka mācāt savu aizstāvēt, un patiesībā tas sākās ar to, ka mums būtu jāspēj saprast, kas ir tās mūsu intereses, ja? Gan mūsu konkrētās ekonomiskās intereses, gan arī mūsu skatījums par tālāko Eiropas ceļu, ja? Jo skaidrs, ka šis jautājums būs aktuāls, un es Brexitu vairāk. Skaidrs, ka mums ir ekonomiskās sekas un cits sekas, tā kā Anglija faktiski bija vienīgā, Lielbritānija bija vienīgā, ja es pareizi atceros pēc statistikas valsts, kura mums Eiropas Savienībā pozitīva eksporta importa bilans, pēc tam tik liela valsts. Ja? Tā kā mums viņa ļoti absolūti nozīmīgi ekonomiski un skaidrs, ka Brexit atstāja sekas, bet no otras puses Brexit atstāja sekas uz visiem diezgan līdzīgi, līdz ar to mums nav kaut kāda sliktāka pozīcija pārēja. Bet par Brexit kopumā runājot, manuprāt, mēs uz viņu ļoti, ļoti šauri Latvijā skatāmies. Un vēl vairāk, vēl muļķīgāk mēs tur iesmaidam vai iesmējam par Britu politiku un šo Brexitu, ja patiesībā mums būtu ļoti nopietni uz to jāskatās, jo tas ir skaidrs indikātors, ka jā, Eiropas Savienība un tās dalība valsts nepieņems izšķirošu lēmumus par to, kā dzīvot tālāk un nesapratīs, kad ir jāveic izmaiņas. Es domāju, ka visi Eiropas Savienība kopumā ir viennozīmīgi apdraudētiem. Un es dažreiz tiek uztvērts kā Eiropas Savienības kritiķis, es neesmu kritiķis tajā, ka Eiropas valstīm būtu jāstrādā kopā un ka vienos tirgus būtu laba lieta. Taču tieši tāpēc, kad es to uzskatu, es ļoti skaidri arī redzu, ka ja mēs nepārskatīsim, es domāju, plašā nozīme Eiropas valstis šo Lisabonas līgumu un neatjaunosim nacionālu valstu lomu, kas, protams, nozīmē sadarbībā viņu atjaunot, mēs varam pazaudēt šo sadarbību Eiropas kontinentā. Margaret Thatcher savu laiku teica. Jo Lielbritānija būs arī sekotāja vārda. Tad tas Brexits ļoti skaidri iezīmēs. Pēc 80. Gadu beigās, ja Margaret Thatcher teica sakojošu vārdus. Ja, varas koncentrācija Briselē un nacionāla valsts lomas mazināšana sagraus Eiropu. Nevis Eiropas Savienība, bet Eiropu. Un es domāju, ka tur mēs arī virzamies. Ja mēs gribam kaut kā efektīvi valsti saistāvēt savus intereses un kopējās Eiropas intereses, valsts loma būtu jāmaina. Šobrīd ir absolūti kropla, manuprāt, sistēma, Lisabonas līgums, kā tāds, kurš faktiski visu varu centralizējas ierēdniecības komisijas rokās. Ja? Līdz pat likumdošanas iniciatīvas tiesība ir tikai Eiropas komisija. Ja mēs skatāmies juridiski, tad neviena atsevišķa dalībvalsts pat nevar piedāvāt savu likumdošanas grozījumu. Eiropas parlaments tāpat. Viņiem ir jāsagaida, ka vienīgā institūcija, kas to drīkst darīt, kam ir likumdošanas iniciatīvas tiesības Eiropas komisija, nāks ar šādu priekšlikumu. Viņiem ir jālūdzās komisiju nākt, un tad viņi var lemt jā vai nē. Izpratnē šobrīd visu, ko parlaments un valsts faktiski var izdarīt, šīs sistēmas ietvaros viņi var noraidīt kādas muļķīgas komisijas priekšlikumus un cerēt, ka kādu dienu šī komisija atnesīs kaut ko saprātīgu. Jā, un tas, manuprāt, ne tikai no demokrātijas, tas, manuprāt, grauja, un tad, pa ko ir komisija kļuvusi, es vienkārši kā saka, pirms saimes deputāti, un faktiski arī tagad es pārstāvu uzņēmēju interesi, jo drīz būs 15 gadi, ja, tā skaitā Eiropas institūcijās, ja, es redzu, kas tur notiek. Faktiski šī te komisijas ēka ir lobēta no, patiesībā, tā īstā varu piedara mūtu nacionālām korporācijām, tiem, kam ir nauda, ja, viņi spēja atrast dzirdīgi savus komisijā un izbīdīt savus lēmumus, nevelti Briselē ir 4500 lobbyistu organizāciju sēdekļi un aptuveni 20 000 cilvēki, kas strādā tieši lobijā katru dienu Briselē. Ja,
nu, viņi droši vien tur, kā saka, neatrodās tāpat vien. Ja? Protams, viņiem, algu neseņem tā pavēlti. Tieši tā, tur privātais bizness tāpat naudu nevienam nemaksā. Ja? Un šis ir tas patiesībā lielais jautājums, un ja mēs gribam Eiropu vienot un konkurēt spējīgi ar pārējo pasauli, tad būtu jāatgriežās soli apakaļ, jāsaprot, kāds kļūst tik pielaists, un tā, kas tad bija Lisabonas līgums? Lisabonas līgums bija neizdevusies Eiropas Savienības konstitūciju. Ja mēs atceramies bija Eiropas Savienības konstitūcijas projekts, kuram bija jāaiziet caur visu valstu referendumiem. Bija divi neveiksmīgi referendumi Francijā un Nīderlandē. Pēc kā šo procesu apturē, jo bija skaidrs, ka nu, bez šīm valstīm, kā lai saka, Eiropas Savienība, protams, pastāvēt nevar. Tā vietā, lai toreiz saprastu, ka pēc tad sabiedrības noraida šies šādu modeli, elites pieņem lēmumu pārsaukt šo konstitūciju par līgumu un virzīt savu elitēm, jeb nacionālajiem parlamentiem, bez jau referenduma, kā tas notiek arī pie mums. Un rezultātā, teiksim, nevis tika saklausīta sabiedrība, bet tika, kā saka, viņa ignorēta. Bet kā mēs arī šobrīd nokļūstam, nevēl tāds Brexit balsojums arī notika. Ja? Un cilvēki jau, tad mēs tur skatāmies Eiropa parlamenta vēlēšanas, kas, protams, man patiesībā ne tur sākās tā lieta. Tā lieta sākās dalību valstu nacionālās vēlēšanās. Mēs to redzam Austrijā, mēs to redzam Itālijā, mēs to redzam īstenībā, mēs to redzam arī Francijā. Pat sam jau bija, jā, tūkinājums. Jā, tā kā tas, un manuprāt, ir ļoti akli to neredzēt, jā, un galu galā tas būs arī pie mums, jā, mēs esam drusku Eiropas provincē, jā, šīs tendences nāks pie mums vēlāk, bet viņas nāks, un manuprāt, tie, kas visi, kas uzskata sirdī un pārliecībāk Eiropas sadarbību un Eiropas, kā saka, savienību, tādā labā, jā, šīs lietas nozīmē būtu jāsaklabā, tā skaitā es. Rīcībai vajadzētu būt pilnīgi citai, nevis nosodīt brītus, nevis izsmiet brītus, bet rosināt strādāt pie jaunu līgumu. Tas nenozīmē, ka vecais ir jāsakaroja, kamēr nav jauns. Strādājam pie jaunu līgumu un īstenībā strādājam pie tāda līguma. Brīti savu viedokli, viņi ir demokrātisks valsts, viņi respektē referendumu sašķībā, varbūt dažreiz no mums. Ja viņi neatgriezīsies pie šī lēmuma palikt vai vēlreiz iestāties vecajā sistēmā, bet viņiem neviens neliedz, un es domāju, ja mēs uzbūvējam jaunu mājas pamatus, kur šīs nacionāla valsts loma... Varbūt Lielbritānija arī atgrīzīsies, jā. Tāda Eiropas Savienība. Cita Eiropas Savienība, jā. Tieši tā, tas ir cits jau lēmums Britiem. Jā. Un tas patiesībā mums būtu ļoti būtisks punkts, jo Lielbritānija bija viens no mūsu sabiedrotiem numur viens. Un ir tikai tā, skaidrs, ka, protams, tā, kā kur normāla valsts viņa skatās no savām interesēm, vienkārši mums tās intereses ļoti bieži sakrīt. Pavisam arī praktiski, piemēram, tad, kad mums bija jālobē aizstāv tur latviešu protu benzopirī norma Briselē un arī vēlāk gaļas kūpinājumi, ja ar citām valstīm mums tur vajadzēja nu, normāls process paturgoties. Ja, jūs mums šo atbalstu, kas viņiem nav svarīgs, mēs savukārt tur, nezinu, atbalstīsim jums kaut kādu mikrobu tur liemežos. Ar šprotiem viss būs kārtība. Jā, mēs mainījāmies, nu, tas normāls process. Tad ar Brītiem no pirmās dienas, tas bija vairāk gadu garumā, Brīti ieņem pozīciju, mēs jūs atbalstam, mums par to neko nevajag, jo vienkārši konceptuāli mēs esam pret to, ka Eiropas Savienības regulas noteiktu, kādus produktus katru valsts ražos un ēdīs. Tas ir nonsens. Ja. Viņi bija pret šo te birokrātiju, kas mums patiesībā tā birokrātija jau relatīva. Ja, zem saukļa birokrātija ir apakšā pilnīgi konkrēts nu, intereses, kas tiek lobētas. Ja. Šajā gadījumā, šprotu gadījumā, tās bija vācu pārtikas iekārt ražotā intereses ar mērķi sasniegt tādu noteikti normatīvu, kur vācu krāsnes spēja izpildīt, bet spāņu, itāļu, poļu un visas pārējās, nē. Ja? Un tādā veidā visu Eiropas Savienību piespiest pirkt vācu pārtikas iekārtas. Ja? Gudri. Viņi pie tā strādāja 10 gadus, ļoti profesionāli. Ja? Mēs drusciņi viņiem nojaucām šo spēli. Ja, faktiski viņiem viņi izdevās, bet lai viņiem izdotos, viņi bija spiest mums iedot izņēmumu tādu, kas mūs apmierina, lai mūsu produkts var palikt tirgū. Ja? Un tas ir tas, tas, ir tas sap citu, vēl viena lieta, ko daudz nezina. Jā, mēs runājam par parlamentu, par trialogu, kur padomu parlaments un komisija kaut ko kopā laimi, bet ir tāds jēdziens kā komitoloģijas procedūra. Tā ideja ir tā, lai neapbrodinātu parlamentu, padomu un komisārus. Jā. Tāds tehniskāks jautājums mēs nododam komisijas ietvarā. Pieņemt lēmumus saistošas regulas. Tur ir dažādi dalību valstu eksperti, kur izdiskutē un arī balso, bet komisijā. Tas uz parlamentu un padomu neiet. Un it kā tie liekas sīki jautājumi. Parasti man cilvēkam paprasīs ar benzopirēnas ir baigais jautājums, kas būs jālēm ministra līmenī. Nu, teiks nē. Jā, vai tur kādu
vai kāds lādātājs sinhronizēts būs mobilam telefonam, nu, taču arī jālēma ekspertiem. Patiesībā tas lielā nauda un lielā lēmuma ir šajās sīkajās detaļās. Ja. Un tur vispār parlaments un padoma faktiski nepiedalās. Ja. Tā kā ir radīts monstrus, ja, un īstenmā jau vēsturiski skatoties, ja kura valsts vai iekārta vai impērija ir sabrukusi tieši tajā brīdī, ka viņi ir pārāk birokratizējusi savu sistēmu, kas neizbēgam kaut kur notiek, ja tur nav ļoti gudra pārvaldība. Ja. Un tad, kad tā sistēma uzbūra būs tik liela, ka vairs nespēja respektēt cilvēku vēlmes un ir atrāvusies no realitātes un strādā kaut kādās citās interesēs, tad arī tā valsts vai sistēma sabruk. Un es domāju, ka es to redzu, es domāju, ka daudz to redz, ka mēs esam tieši tajā situācijā un būtu, manuprāt, ļoti slikti, ka šim Eiropas Savienības modelim būtu jāsabruk pilnībā, lai kaut kad nākotnē veidot jaunu. Tas tiks veidots tik un tā. Ja, bet, manuprāt, prātīga politika būtu neko nesagraut, izkuriģēt, sakārtot. Un daudz labāk ir, kad Eiropa var pieņemt vienotu lēmumu, kaut vai tie būtu tikai 3 no 100, un nevienam viņu neuzspiežot. Tāpēc konsensus princips būtu, manuprāt, izšķirošs svarīgs. Un tad tas lēmums varētu arī tikt izpildīt. Tad viņiem viss ticēt. Bet tajā brīdī, ka mēs ar balsu vairākumu kādam regulāri uzspiežam lēmumus, kas nav viņu interesēs, mēs iegūstam pretreakciju, kas beiggalā izpaužās cilvēku reakcijā vēlēšanās. Polija ir viens no precīziem piemēram. Jo vairāk Eiropas Savienība komisija uzbrūk Polijai, jo patiesībā Polija kļūst stiprāka konservatīvā nozīmē un vēlētājs vien vairāk aizstāv. Un mēs ilgspējas attīstības komisijas ar citu kā laiku bijām Polijā un arī it kā par ko šodien runā imigrācijas politika, kur Poļi ļoti strikti. Patiesībā, kā Seima deputāti teica, saka, mēs neesam strikti, mums teiksim, uz tādām valstīm kā Baltkrievija, Ukraina, Moldova ir pilnīgi diezgan faktiski brīvība. Nu, mums saprotam, ka vajag cilvēks ekonomikai, mēs viņus esam gatavi. Bet tie, kas strādā viņam vajadzīgi. Jā, un ja kādu dienu, kā viņi teica, ja kādu dienu mums būs tāda situācija, ka mums būs jāpiesaist cilvēki no Āfrikas, no Sīrijas vai savādā, tā diena, diemžēl var pienākt, tad mēs paši, Polijas valdība, tās lēmumus pieņemsim, paši aizbrauksim pakaļ, atvedīsim, nu, un rīkosimies. Neviens cits nedrīkst izlemt, kas Polijas teritorijā uzņemams vai neuzņemams, izņemot pašu Poliju. Ja. Un, jo citādi zūt vispār neatkarības, teiksim, tā, tā lieta, iedziens. Un cilvēki jau uz to reaģē. Ja. Es domāju, ka ja kādu laiku apakaļ 10-20 gadus tur globalizācija, it kā visi dzīvosim laimīgi kopā, Bez valstīm, robežām un reliģijām, kā saka, likās varbūt daudziem aizraujoši, manprāt, tas vektors šodien iet citā virzienā. Un tas nenozīmē konfrontāciju, tas nozīmē kaut kādu savu atšķirību respektēšanu, ja, nacionālu valstu atšķirību respektēšanu, nevis visi samalšana vienā putrā. Un objektīvi, es domāju, ka mūtu kultūrālismus šodien ļoti skaidri parādīs, ka viņš nedarbojās ar ļoti atšķirīgām kultūrām, nenoliedzot nevienu, ne otru. Saliekt viņas mākslīgi kopā, tu rādi automātisku konfliktu. Ja? Un nevis tāpēc, ka kāds ir slikts vai kāds ir labs, bet tāpēc, ka... Citādi. Ja? Kas vienā kultūrā skaitās, teiksim, gods, citā skaitās varbūt negods. Ja? Un kā šādi, tā, jā. Un kā dzīve cilvēki, nu, kaimiņos var atrast kopsaucēju, nu, sarežģīt. Ja? Un tas mēs provocējam konfliktu. Ja? Tā kā es domāju, ka tas vektors ir diezgan skaidrs un arī Latvijas politika nākotnē. Šeit tālā mērā dalīsies tādos, ja vai mēs, teiksim, gribam, un tam nav nekādas, teiksim, ne etniskas, ne pilsoniskas, ne savādākas izcelsmes. Tas būs jautājums, vai mēs gribam paši pārvaldīt savu valsti un sadarboties startotiski, vai mēs uzskatām, ka mums ir vienīgais, kas jādara, jāgaida norādījumi no Briseles vai no citurienes, ja, un jāievieš viņu dzīvē. Es nedomāju, ka kāds no Briseles, pat ja mēs pieņemam, ka tur varētu kaut ko labu mums gribēt, spēj labāk par mums saprast, kādai ir jābūt Latvijas politikai. Kaut gan mēs pārņemam vairākumu, kas sapratu likuma projektu, kas ir pieņemta Saima, nāk no Briseles, ja? Tā, tāda vai citāda veida. Ja? Tieši tā, nu, un tas, ko citas valstis dara, tad kā tajā brīdī, pirmkārt, viņi cenšās panākt tādas lēmumus Briselē, kas ir viņiem interesanti, nu, un ja gadījumā tas nav izdevies, kas diezgan regulāri notiek, tad viņi nevis, teiksim, nu, tur, kur intelekts tiek pielietots, ir, ja regula ir neinteresanta nacionālām interesēm, ir tajā, kā viņi apiet. Un nav jau tā, ka mēs nemākam ignorēt regulas, kas nav mums interesants, te parēs sakot,
regulas kā tādas. Ja, ja mēs paņemam OIK piemēru, mēs 10 gadus ignorējām Eiropas Savienības pamatlikumdošanu. Nekāda Nebidinot, kā mums ir tāds OIK. Jā, nekāda problēma nebija ignorēt Eiropas Savienības tiesību pamatnormas vienotā tirgus principu. Un vienā valsts atbalsts principu. Bet, diemžēl, mēs to darījām, šī ignorants izdarījām nevis tāpēc, lai attīstītu Latvijas ekonomiku, kas būtu apsveicama, bet tāpēc, lai izveidot lielāko koruptīvo schēmu Latvijas vēsturē. Tur, kad tāda schēma jāuztais, mēs varam pilnīgi droši ignorēt Eiropas Savienības likumdošanu, un nekas nav. Tikko kā mēs gribam attīstīt kādu labu lietu, tā nostāsies ierēdņa armija un pateiks, ka tas nav iespējams, jo taču ir Eiropas Savienības likumdošana. Ja? Tas pats valsts atbalsts, tad, kad mēs bija krīze, un mēs runājām par to, kāds valsts atbalsts varētu tikt sniegts kādās ekonomikas nozarēs ar valdību, mums katru reizi bija atbilde, to nevar. Jūs taču ziniet, tas ir valsts atbalsts, tas jāsaskaņo Eiropas komisiju. Nu, tas ir garš process, un visticamākais viņi nepiekritīs, nav pat vērts sākt. Un tajā pašā laikā tika izsniegt 350 miljonu gadā nesaskaņots valsts atbalsts noteiktiem cilvēkiem Latvijā, kas, protams, arī finansē tālāk politika. Tā kā, tas tāds viens piemērs, ja mēs kas, gribam, tad mēs varam protams, arī. Es domāju, ka ja mēs kā valsts nolemt pēc būtības, kas ir mūsu svarīgās lietas ekonomikā un vispār attīstībā, un apvienotos un savu ielieda armiju, nevis pagriezt pret savu ekonomiku, bet apgriezt viņu otrādīgi un pagriezt pret Briseli, Ja, es domāju, ka, domāt, kā es domāju, ka mēs varētu Briseli, es domāju, ka mēs komisiju varētu iedzīt kapitālā kokā galotnē ar mūsu ierēģi spēju, kā lai saka rakstīt dokumentus tādus, kur, nē, nopietni, tas īstenībā ir resurs. Ja vienu dienu mums būs premjērs un valdība, pirmkārt jau Saima, bet tad valdība un premjērs, kas patieši iestāsies Latvijas interesēs, ja, un pagriezīs šīs te mūsu resursus, tā skaitā ierēģi, Latvijas interešu aizstāvībai, mēs sasniegsim fantastisks rezultāts, un pietiekam drīz. Es domāju, jums ir taisnība, jo, kad mēs gribam, teiksim, darīt otrādi, tad mēs to varam, pieņemsim to monivēlu, ja, kur katru dienu mums saka, ir kaut kāds monivēls, neviens jau nesaprot, vai tas ir likums, nē, tas ir rekomendācijas, bet nu, katru dienu, diennakti mēs dzirdam, ka monivēls tas ir galvenais vispār mūsu dzīve. Un tas ir kaut kas, manuprāt, nu, pirmkārt, ja, tie, kas šodien kliedas par monivolu, ja, viss skaļāk, nu, šī valdība, premjērs un finanšu ministrs, ja, es atvainojos, viņi ir pie vāras, nevis vienkārši pie vāras, vada valdība, izņemot tie maz brītiņi, kad viņiem ir 5 ministri un valdība vadīja Kučīnskis, ja, viņi vada valdību no 9. Gada, ja, nu, un atbildu finanšu sektoru. Es atvainojos, tas, ka mums kaut kāds monivola ir slikts atzinums vai drastisks rekomendācijas, ir tieši šīs te politiskās elites, kas joprojām ir pie varas, nopelnsiem. Un tagad viņi varonīgi metās cīņā, un kā vienmēr jā, tā varonīgā cīņa ir tāda, kas beigās rada nevis to, ka caur Latviju nevarēs iznākt neviens spēlēks eiro, bet patiesībā primāri nokauj visus normālos biznesus šeit. Ja mūsu lielākā problēma līdz šim, un turpina būt, ir darba spēka emigrācija, tad tagad te pievienojusies viena, manuprāt, daudz būtiskāka problēma, tā ir uzņēmuma emigrācija. Šobrīd ļoti daudz uzņēmumu sāka to, ka atver kontus ārvalstu bankās, bet patiesībā liela daļa arī domā par pārcelšanos. Tam nav tikai ir monivola stāsts, tam ir stāsts par OIKiem, par visām šīm izmaksām, darba spēka izmaksām, kuras mēs joprojām nekuriģējam arī šajā budžetā nākošajā gadā. Jā, vienkārši mēs redzam apstākļus, pie kuras šeit biznesu uzsākt vai turpināt, bet nav interesanti salīdzinot pārējo pasauli apkārt. Ja. Tā kā, un tas, ka, teiksim, šobrīd ir Komercbankas, kas vienkārši var ciet kontus uzņēmumiem, tikai tāpēc, ka viņiem ir bijis, teiksim, darījums ar Uzbekistānu, jo tur ir pārdot cepumu, piemēram, ja. Un vienkārši viņiem Uzbekistā nepatīk. Ja, manuprāt, valstī sen vajadzēja rūpēties nevis par bankām un par šo, bet par to, kā uzņēmumiem, kas ir eksporta spējīgi, kas saka, nodrošināt šos te normālus pakalpojumus. Šobrīd uzņēmumi, kuros kādreiz viens cilvēks sniedz atskaits bankām, nu jau ir spiest pieņemt 5, lai iesniegt katru mēnesi par darījumiem mapas. Ja. Un tā tālāk. Vienkārši interesanti ir salīdzināt, piemēram, ar Igauniju, kur arī, kā mēs zinām, ir līdzīgas problēmas, bet kaut kā neskapēc viņi savu kājas nav nozāģējuši ar zāģiem. Atšķirībā no mums, kur mēs esam pionieri, izdarīt sev sāpīgi. Igauņiem tās problēmas patiesībā naudas apjomu ziņā, kas izgājušas ar bankām, ir nesalīdzinām lielākas kādas ir mums. Ja? Un Igauņi šo saprota, ka šīs problēmas ir, un kad arī viņiem būs korekcijas jāved. Diskusija, kas šobrīd Igaunijā ir būtiskākā par šajā sakarā, ir par to, ka
ņemot vērā laikmetu, kurā cilvēkam bez bankas kartas, bez elektroniskas norēķina ir palicis sarežģīti dzīvot, tikai skaita naudu, jo ir, piemēram, vietas, jo kur vairs nevar bez mazai bez kartas dzīvot. Igaunija šim apspriež valdībā ieviest likumdošanā normu, ka līdzīgi kā citas cilvēktiesības, jebkuram cilvēkam, fiziskai personai vai arī kompānija, juridiskai personai, ir tiesības uz bankas kontu. Izpratnē, un šis tiesības nodrošina valsts. Nevar būt tā, un Latvijā ir tāda cilvēka šobrīd, kuriem viss bankas atsaka atvērt kontu. Jā. Faktiski tas ir cilvēka brīvības ierobežojums. Igaunija šobrīd diskutē par šādu likumprojektu. Un šo kontu atvērēs varētu būt valsts ieņēmuma dienas, kas katram cilvēkam nodrošina kontu, un tad attiecīgi nozīmē, kurā komercbankā. Vienalga, kā šis cilvēks ir, bet tā brīvība nedrīkst tikt ierobežot. Es vienkārši, tas bija piemērs, lai salīdzinātu, par ko mēs runājam, par ko runā, piemēram, Igaunija. Tā kā, un ir kaut kā tā sanācis, mums ir jāpieliek kaut kas. Mums ir tas, ko es arī šajā saimā šobrīd, nu, kā saka, domāju un analizēju citiem cilvēkiem, ir viena lieta, kā mēs tur kuļamies šobrīd ar valdībām un koalīcijām, bet jautājums par plašāku nākotni ir skaidrs, ka mums ir kaut kā sanācis tā, ka mums ir konceptuāls problēmas ar to, ka mums politikā un pie varas, nu, izpratnē tādai mazai valstī kā mums, kurai būtu iespējas strauji virzīties, pieņemt lēmumus un ātri kustēties, kas mūsu priešrocība izšķiroši svarīgi, lai valsts valdības un savādāk priešgalā ir spēcīgākie cilvēki, kādi mums ir. Jā. Kaut kā es redzu, sakojot politikai no 90. Gada sākuma, ka mēs ejam uz leju. Jā. Mums arvien vairāk politikā nokļūst cilvēki, kuriem tur kur uztver to kā tādu mācīšanos, kā skolu, ja, valdību un saimu, ja, labākajā gadījumā. Ja. Un tad mums nokļūst tādi, kas, kā es saku, ir nu, kā saka, saistīti ar naudu un pērkam pa naudu. Ja. Un rezultātā mums ir ļoti vāja politiskā vara, ja, izpratnē valdības un arī tālāk augstākās ierēdniecības. Un tā ir milzīga problēma, pie kuras objektīvi būtu jāsaka un jādomam, kas ir tie soļi, kas jāmaina. Tā var būt arī vēlēšanas sistēmas, kāda izmaiņa, tā var būt jauktas vēlēšanas, kur pusi deputāti ievēla individuālās apgabalos, tādā veidā nodrošinot kaut kādu teorētisku kā saka, attālināšanos no naudas varas un personību ienākšanas politikā. Ja šobrīd patiesībā jau neviens nevēlās no tiem, kas dod naudu un tiem, kas organizē politiskās partijas, īpaši personību ienākšanu. Jo ar personībām būs sarežģīti, nu, viņas nevarēs ne lēt nopirkt, ne viņām vajadzēs mācīties, ne viņas būs nobijušās no saimas tribīnas. Nu jā, tā viņi tikai automatiski pugus pieš un visi, jā. Tu tas trakākais, tajā brīdī, kad tas, kas ļoti daudz nu, interesējas, ka, teiksim, mūsu vismaz 51 deputāts patiešām izlasītu, par ko viņš balso, jā, un iedzināt to jūs tajā. Jau tad situācija būtiski mainītos. Ja. Tagad, ir, manuprāt, mēs stāvam priekšā tādu lielu izvēļu laikmatis tuvu klāt. Diemžēl iespējams, lai tāds radikāls soļus pieņemt, būs jāsagaida atkal kārtējā krīze, ja, bet neizbēgami šie soļi būs jāpieņem, jo pretējā gadījumā, kā es saku, nu, Latvijas, teiksim, izaugsmu nākotne ir diezgan liela jautājuma zīme. Didzis Šmits bija mūsu studijā. Paldies! Paldies! Jūs klausījāties raidījumu Latvija Eiropas mājā. Projektu finansē Mediju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem. Par projekta Latvija Eiropas mājā saturu atbild SIA RNR LTD.